Re, viss ēters ir te! Bet dati par vairāk nekā 9000 inficēto jau otro dienu pēc kārtas infektologus neizbrīna. Inficēts vēl nenozīmē slims. Vīrusām ir sava gaita un arī pīķi, taču zinot Latvijas slimnīcu jaudu, ārsti tomēr vēlētos, lai pie mums omikrona uzliesmojums būtu lēzenāks. Par pīķiem inficēšanās saka tā, jo ātrāk pīķis izveidojās, bet tad ir veselības aprūpes kolaps, jo ātrāk viss nokrīt. Bet mēs būtu ieinteresēti tādā plato. Nu, lai tie, kam vajag palēnām inficēties, tāpēc ir vajadzīgi tie ierobežojumi. Nu, un tad pamazām uz vasaru mēs visi būsim ar labu imunitāti. Es baidītos no veselības aprūpes iestāžu pārslodzes, bet no otras puses lielākā daļa jau ir bez hroniskām slimībām un dzīvo parasto dzīvi – omikrons. Izplatās ne tikai ātri, bet arī ļoti, es teiktu, mākslinieciski. No tā gan drīz nav iespējams izvairīties, varbūt maz drusciņi varam iekavēt, jeb palēnināt viņu izplatību, tas ir svarīgi slimnīcām. Nu, un tas nozīmē, ka lielākā daļa cilvēku inficēsies, bet tā kā mums diezgan daudz vakcinēto, un ir īpaši arī uzteikt tos cilvēkus, kuri ir saņēmuši arī booster vakcīnu, ka šiem cilvēkiem saslimt ar omikronu ir maz iespēja, bet inficēties šaubām viņi varētu, viņi ir diezgan labi vakcīnas dēļ pasargāti. Omikrons ir īpaši bīstams tiem cilvēkiem, kuriem ir kāda hroniska saslimšana. Šie pacienti nereti nonāk slimnīcā. Pēc tam, kad inficēšanās ar koronavīrusu bijis kā palaidē mehānisms pašai hroniskajai kaitei, un šie pacienti slimnīcā tiek ievesti jau smagā stāvoklī.